Šorīt valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Labāka situācija pēc Latvijas valsts ceļa operatīvās informācijas ir daudzviet Zemgalē un atsevišķi ceļa posmi Vidzemē un Latgalē. Bet mazākas nozīmes autoceļi, tāpat arī reģionālie ceļi, jo projām daudzviet ir piesnieguši un arī slideni. Šorīt neliels mākoņu daudzums, vietām arī pavisam nedaudz snieg. Dzestrāks šis rīts ir vietām Kurzemes vidienē, tāpat arī Zemgalē, kur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz mīnus 10, mīnus 12 grādiem. Piekrastē lieli temperatūras kontrasti, Liepājā mīnus 1, savukārt Ventspilī mīnus 6 grādi. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas laikā daudz biežāk šodien uzspīdēs saule, lai gan ik pa brīdim saule aizsegs arī mākoņi. Nokrišņi ir gaidām pavisam nedaudz un galvenokārt tie skars piekrastes reģionus. Un dienas laikā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē svārstīsies ap nuli, pārējā valstī tā būs robežās no mīnus 2 līdz mīnus 4, mīnus 6 grādiem valsts austrumos.